Lai Dievs svētī cienījumie radio klausītāji un skatītāji, cik labi, ka varam atkal būt kopā raidījumā, kas ir cilvēks. Es sveicinās Jurim. Sveicinās tā. Šodien neaizņemšu dārgo ēteru laiku ar fotogrāfijām. Šodien tu esi izvēlējies ļoti īpašu tēmu runāt par zīmēm. Un lielās zīmes vēro uzmanīgi. Ja to vajadzētu teikt uz mazām zīmēm. Jo lielās zīmes... It kā var redzēt labi. Tu taču redzi. Bet, zini, traģēdija ir, manuprāt, šobrīd tā, ka vairs vispār neievēro zīmes. Dzīvo bez jebkādas uzmanības pievēršanas zīmēm. It kā, nu, tas tā pats par sevi saprotams. Tikai viens mazs piemērs. Daudzi nezin to, milzīga sniega vētra putenis, piemēram, ir Bostonā, Amerikā, ja nemaldos arī New York, ka to visu redz un paskatās, kur bija vēl pilsētas un štati, kur suns brīnišķīgi skrien un priecājās, pirmo reizi viņš sastop sniegu, kur agrāk nekas tam līdzīgs nav bijis. Zīme, protams, šodien ir diezgan grūti saprast, kas to zīmi sūta. Vai tas ir cilvēka rokdarbs, vai tas ir tā kunga rokdarbs. Bet atkal, ja mēs ticam Dievu vārdam un sakojam, tad nekas nenotiek zem saules bez tā kunga atļaujas, jeb viņa ziņas. Tas tā nozīmē, ka arī šīs katastrofas, ne tikai šīs sniegvētras, milzīgi plūdi. Tas interesantākais, es nezinu kā tu, bet masu mediji šīs zīmes slēpj. Tāpat kā daudz ko. Jā, nu, par daudz ko es varu saprast, kāpēc viņi to dara, bet kāpēc slēpj šīs dabas katastrofas? Nu, kāpēc? Tur ir cilvēku traģēdijas, tur 600 tūkstoši nami ir paliek bez elektrības. 600 tūkstoši, tas ir tūp pie miljona. Katastrofa tempā veikali ir izpirkti, plaukti ir tukši, kur tagad gaida tūlīt šodien, rīt, parīt atkal būs milzīgs kaut kāds prognozēts vētras. Bet tās ir tikai viena veida zīmes. Dievu vārds mums runā tik ļoti daudz par daudz. Tas ir Amerikas austrumkrasts. Jā, interesanti. Jā. Lūdzu. Jā, zīmes jau ir tiešām daudz, un ja mēs pa zīmēm vispār runātam, tam nebūtu, un pat raidījums ir laika zīmes, un daudz, kas ir ar zīmēm saistīts, bet mūsu uzmanība ir pievērsta pēdējos raidījumos kaut kādam ļoti specifiskām zīmēm. Tas nāk no Atklāsmes grāmatas, 12. Nodaļas, 1 līdz 6. Un varētu teikt tā, tāpat kā astronomiskajās debesīs ir zīmes, kuras ir lielas un svarīgas. Jo, ja viņu nebūtu, tad daudz kas mainītos. Nu, saule, piemēram, pārstātu dot savu gaismu. Ja? Mēs zinām, ka kaut kad būs arī tāds laiks, iespējams. Parasti ir tomēr tā, ka saule spīd un visi ar to rēķinās, un tā vai savādāk viņa spīd, un gaisma ir, mēnesis arī, zvaigznes ir. Un tieši tāpat kā astronomiskās debesīs ir šādas nozīmes, zīmes. Tātad garīgajās debesīs ir arī ārkārtīgi nozīmīgas zīmes.
Viena no tādām, lūk, ir sieva, drakons un arī šis zimušais bērns, par ko mēs runāsim konkrētāk. Bet kas būtu ar to, nu, kāpēc mūsu tāda tēma ir? Paradoks, tu jau teici, paradoks ir tajā, ka mazas zīmes vajadzētu vērot uzmanīgi, ja? Nepalaist garām kādas zvaigznes, ne kaut kādu, zināt, viņas nosaukumu, tur Arktūrs, piemēram, vai vēl kaut kādu. Bet nē, izrādās, ka problēma ir arī ar lielām zīmēm. Viņas vai nu neredz, vai pārprot, vai interpretē savādāk, un pazūd garīgā orientācija. Un kurs, kā mēs runājam pagājušais, navigācija, jeb kuģa kurs, viņš var novirzīties pa grādiem, un viņš var būt arī nepareizs. Un mums ir jāpiekrīt, ka viss nav viegli saprotams ar šīm zīmēm. Ir pat bijuši slaveni teologi un reformācijas laikmetā, un es zinu, piemēram, Kalvins, nav uzrakstījis komentāru par atklāsmes grāmatu. Tas bija vienīgais, ko viņš nav izdarījis. Godīgi teikdams, ka viņš nesaprot. Un, nu, bet labāk, ka tā. Jā, un ir jāpiekrīt, ka ir grūtības. Ir sevišķi, ja nav atslēgas, ar ko atslēgt šos simbolus, šīs zīmes simboliskās, tad mēs tā kā taustamies. Un ir nepieciešams investīcijas, respektīvi ir Dievs ir tā paredzējis, ka grūtību priekšā nevajadzētu apstāties un nevajadzētu pacelt rokas un teikt, nu tad lai tur kādi mācīti teologi vai mācītāji tie lai tad krāmējās mani vienalga, ja man ir nu, kas man gar to daļas, ja? Tā nav Dieva vārda attieksme. Ir teikt Zalmana pamācībās 25.2, ka Dieva gods ir kādu lietu apslēpt, bet ķēniņa gods ir kādu lietu izdibināt un noskaidrot. Nu labi, ķēniņš, mēs neesam ķēniņš Dāvids vai Zalamans tādā nozīmē, bet garīgā nozīmē mēs esam ķēniņš priesteris saibi rakstīts. Un mums ir sakars ar ķēnišķību garīgā nozīmē, protams. Un tāpēc tas dara godu mums, ja mēs nu, nesakam, ai, vai ne, tur nevar nekā saprast, tas ir grūti, un kas to zina, un viss ir relatīvs, tur ir daudz viedokļu par to, bet, ka mēs sakam, nē, mēs gribam saprast, un mēs to sapratīsim Jēzus Kristus vārdā. Ja, mēs noskaidrosim, mēs izdibināsim, un lūk, tāpēc ir šis teleskops un šī vērība, uzmanība vajadzīga, lai mēs nepalaist garām kaut ko un skatītos. Šis teksts mums būtu mūsu uzmanības centrā. Debesīs parādījās liela zīme, sieviete. Tērpa saulē, mēnesi zem viņas kājām un galvā viņai vainags no 12 zvaigznēm. Viņa ir grūta un sāpēs kliedz, ciešot dzemdību, mokas un parādījās cita zīme debesīs. Redz liels ugunīgs pūķis ar 7 galvām un 10 ragiem un uz viņas 7 galvām 7 diadēmas. Viņa asta velk no debesīm trešdaļu zvaigžņu un metās uz zemi. Pūķis nostājas priekšā sievietē, kas gatavojas dzemdēt, lai tad, kad viņa būs dzemdējusi, bērnu aprītu. Un viņa dzemdē dēlu, vīru, kas visus pagānus ganīs ar dzelzs zizli, un viņas bērns tiek aizrauts pie Dieva un pie viņa troņa. Tad daudz mums ir šis teksts, bet tas ir svarīgs teksts, un tajā mums arī citos raidījumos ļaudis jautā, kas tie pa personāžiem, un
un kas tas vispār ir, ko par to var domāt. Un te mēs redzam, ka principā šis teksts runā par divām zīmēm un trīs personāžiem. Ja. Tad personāžs, tas ir no franču un latīņu valodas tēls vai tēlu kopums kādā mākslas darbā, vienkārši runājot. Un kristīgie komentāri pa lielam ir daudz maz vienprātīgi, nu, lielākajā daļā vienprātīgi viņi ir par diviem personāžiem. Proti, viņiem nav grūtības atšifrēt, kas ir pūķis, šis sarkanais ugunīgais pūķis. Un viņi saprot arī, kas ir bērns, jeb dēls, kas ir sievai dzemdēts. Tur ir kādi citi viedokļi arī pa starpām, bet 90% gadījumos visi vienprātīgi, par ko tur ir runa. Un respektīvi tur ir runa par Kristu, kas ir dzimis sievai. Un tādā īpatnējā veidā, kāpēc es izvēlējos tieši atklāsmes 12. Nodaļu varētu, kāpēc nekādu citu, vai vispār kāpēc mēs neinterpretējam atklāsmes grāmatu no sākuma, ja, bet tieši šajā vietā. Ja, tas ir tāds teleskopisks uzņēmums, tā varētu to nosaukt tāda teleskopiska metoda 4. un 5. pantā, kur ir tāds nu, tik kondensēts un tik sablīvēts viens uzņēmums ar tik daudz pikseļiem, ka varbūt speciālisti to sapratīs. Un viņš ir no, tā kā no tāluma saspiestā veidā. Tur nav daudz detaļas. Un tur ir skaidri redzama dzimšana. Un tad ir viss tas posms starp dzimšanu un Kristus uzkāpšanu debesīs ir izlaists. Mm-hmm. Un uzreiz arī runāts ir par viņa valdīšanas pozīciju, kas saskana ar psalmu, 2. psalmu, 8 līdz 10. Tu ganīs tos ar zels zizlu, kā maltra augsta tos sadauzīs. Tātad runa ir tā par dzimšanu un par viņa ķēnišķību debesīs un par viņa valdīšanu. Un nu, te nu patās tu lasīji arī 5. pantā. Un viņas bērns tiek aizrauts pie Dieva un pie viņa troņa. Mm-hmm. Savā veidā arī šis brīdis. Kas ir tas mulsinošākais, kas nojauc? Jo parasti, kad lasa atklāsums grāmatu, tad to visu no pirmā līdz pēdējai lapai, jeb vārdam, liekas, ka jāuztver ir kā nākotni, un nekas tur vairs nav ne par tagadni, ne par jā. Pagātni. Jā, bet tā nav, tur ir iemontēts dabalt. Tieši, ko tu sacīji, tik ļoti sasummēts viss kopā, ka grūti lasīt atklāsums grāmatā par to, kad Kristus ir dzimis, un par sievu, un tur ir tātad pirms tam, pirms Kristus, tātad ir, redzi, vēl ir sieva. Vēsture, vai ne? Vēsture. Mēs redzēsim sievas vēsturi. Jā. Saki. Nedroši. Jā, šis saspiestā veidā, un līdz ar to tas ir, mums ir tas tāds kā modelis, un mēs varam izvēlēties to par atskaites punktu, jā, šo dotajā brīdī, lai tas ir tā viegli. Mums tad norientēties tālāk, arī runāsim par pestīšanas vēsturi, un šis dod mums labi norientēties, jā, šī tieši 12. nodaļa, un tas ir momentu uzņēmums. Un skaidrs, jā, par pūķi, jā, ir arī tāpat skaidrs, kas vēlās šo bērnu aprīt, arī ļoti tādā saspiestā veidā un novienkāršotā veidā ar pāris vārdiem. Tātad Kristus un Sātans, jā, šeit ir skaidri personāži, bet
pats galvenais, kas arī izceļās pēc savu lielumu šeit. Tas ir interesanti. Ja? Lielumu ziņā šeit izceļās viens kaut kas cits. Tā ir sieva, saulē tērtās sieva. Un tieši šis galvenais, lielais orientieris, jeb lielā zīme, viņa ir palikusi daudziem vai nu neskaidra, jeb arī pārprasta, neuzmanīgi vērota un vienkārši pieņemts. Zin, tur kaut kas spīd, ja, bet nu, es domāju, ka tas spīd, bet es nezinu konkrēti kas. Ja. Lūk, uz kādu garīgu realitāti norāda šī saulē tērtā sieviete? Vai tā ir, tur ir daudz viedokļu par to, bet nu, trīs varētu izdalīt galvenos, kas ir izteikti bijuši. Tādi, kurus var ņemt vērā, ja, jo ir jau nu, tādi nebūtiski viedokļi arī. Nu, pirmkārt, tā ir Marija vai tā ir Marija? Es tas jau kaut kā ļoti līdzīgi, vai ne? Nu jā, jā tas, kas tiek dzemdēts, ir Kristus, nu tad kā tu? Jā, un Kristus ir tā kā nebūtiskāk šajā gadījumā, jā, tā kā varētu teikt bērniņš, jā, liela sieva ir pati galvenā, centrālā, un tur bišķiņ arī kaut kur pūķis arī ir, tā sieva centrālā, nu skaidrs, vai ne? Tā visiem, jeb daudziem ir tā kā skaidrs, nu jā, jaunā Marija. Bet citi iet arī tādu ceļu, ka viņi saka, ne, tā ir baznīca. Tā ir, nu, vispār baznīca. Tātad, dažam labam baznīca ir sākusies ar Abrahamu. Mm-hmm. Vecās derības baznīca sākas ar Abrahamu, un tad līdz mūsdienām kaut kā tātad, savā kopā sanāk lielā baznīca. Un visbeidzot Izraels tauta. Un tāpēc mums ir šeit jāiegulda investīcijas, mums ir jāvēro uzmanīgi un jānosaka pareizi, jā, cik vien iespējams šī zīme, jo tā ir, kā te rakstīts, semeion mega. Tad ir dažādas zīmes, bet ir mega. Mega zīmes, jā. Gan labās, gan sliktās arī. Ir viena ļoti liela mega zīme, kas ir slikta. Piemēram, lielā Bābela netikla. Tur ir rakstīts, ka tā arī ir mega. Super, kā mēs sakam šodien. Un ir vēl vairākas sievas. Arī atklāsums grāmatā vēl viena negatīva ir, kas nav tik lielā augstumā pacelta, bet ir gana negatīva otrā nodaļā Izabela, arī sieva. Un tad ir draudze, kas ir sieva, jaunava, kas ir tā, un lūk sievietes, jā. Bet šī ir būtiska mega. Un vārds mega grieķu valodā nozīmē vai nu liels savā parādībā. Ja, es domāju, ka tā parādība arī bija liela, gan liela, bet liela arī savā nozīmē. Nu, pa priekš nedaudz par to, kā var šo zīmi, šo mega zīmi nepareizi novērot. Kā viņi var novērot, varbūt ar nepareiziem teleskopiem, un aizšaut garām, kaut ko citu saskatīt tajā. Tad klasiskākais ir lūk šis pieņēmums. Daudz katoļu, Romas katoļu komentātori ir veltījuši ļoti lielu daudzumu literatūru ar komentāriem, apgalvojot, ka šī debesu zīme ir nekas cits, kā tieši Jēzus māte, kā persona. Un te mēs varam redzēt vairākos uzņēmumos, ka tā tas arī tiek domāts. Ja, tas ir burtiski ņemts no šīs atklāsums grāmatas tā kā motīvu. Viņi tiek tēlot arī ar kā debes ķēniņiena, un
maziņš jēziņš ir rokā un ar kroņiem un ar zvaigznēm tādā veidā. Visādos, ļoti daudz dažādas variācijas ir par to tēmu, jā. Lūk, tas ir ļoti populārs, un es teiktu, tautā plašās masās iespiedies tēls, tā kā saka, iededzināts, jeb iespiedies tik tālu, ka lasot šo nodaļu uzreiz, tas tā nāk daudziem prātā, pat zemapziņā. Un es gribētu šeit īsumā pateikt, kāpēc tas tā ir, jo tas tēls, ko ir radījusi Romas katoļu baznīca par Mariju, dogmatiskais, marioloģiskais tēls, tas ļoti labi tā kā, nu, iederās vispār, tas tā kā saskan un sader tur, jo tāda ir viņa dogmatika. Un viens pāvests vārdā Pacelli, jeb Pīs 12. Viņš ir šajā jautājumā piestrādājis ļoti īpaši. Viņš ir ļoti lieli ieguldījumu devis, jā, šī tēla veidošanā. Nu, negluži tā, ka viņš pats būtu to izdomājis, viņš diez vai var kaut ko, drīkst pat kaut ko izdomāt pats, jo tas balstās tradīcijā un ir ļoti daudz jau no senatnes tradicionāla teksti, kur stāv pamatā šai atziņai par dievmātes, nu, šo dižo lomu, bet, nu, viņš ir dedzīgi pacenties to dogmatizēt savās pāvestības gados un ir arī izdevis encikliks un bullas, kas nostiprina, ko konkrēti redz. Es savelkot kopā, varbūt es esmu kaut ko izlaidis, bet manuprāt, tas veido pilnu to priekšu. Pat, ja arī tu būtu izlaidis, tad te pilnīgi pietiek. Es domāju arī, ka te pilnīgi pietiek ar šiem sešiem punktiem, kas te ir. Tātad, nu, stādamies priekšā, ja, ka debesīs ir tāda būtne tagad, kas ir bez iedzimtā grēka samaitātības pirmkārt, kas ir dzimusi jau ieņemt un dzimusi bez iedzimtā grēka. Tas ir kaut kas vispār fenomenāls. Visi cilvēki radības dzimst kā parasti, bet šī būtne ir savādāk dzimst. Te jau rodas uzreiz pirmajā pretruna. Ja tā viena sieviete ir, ja viena, kā tu saki, būtne, tad viņai nav vajadzīgs Kristus miršana pie krusta. Viņas Kristus upurs nav viņai vajadzīgs, jo viņa ir bezvainīga, viņa ir bezgrēka, kas runā totāli pretī Dievvārdam. Nav neviens bezgrēka, visi ir grēkojuši. Jā. Nu, tāda ir mūsu atziņa, jā. Mēs nekādā ziņā nevaram tam piekrist, kad lūk, viens cilvēks, tāpēc, ka viņa ir dievmāte, jā, tāpēc viņa jau ir izņemta no šīs samaitātības. Bet to ir viens cits Pīs pateicis, devītais, kurš Pīs devītais ir tāda bulu izdevis. Un viņa ir vienmēr jaunava. Interesanti arī et postpartum. Tas nozīmē jaunava. Mēs pieņemam visu, ka viņa ir jaunava. Tas ir skaidrs. Ka viņa bija jaunava. Bija jaunava un tā piedzimšana ir pārdabiska, kas ir ar Kristu. Viņš ir, tā ieņemšana ir pārdabiska. Bet tagad ir teikts arī tas, ka viņa ir pēc dzemdībām, pēc Kristus nākšanas pasaules, arī ir jaunava. Tātad tas ir, nu, tad pilnīgi kaut kas vēl klāt, jā, tad kaut kas super. Par ko Dievvārds kaut ko citu saka. Jā, tad citu saka, un ir arī citi bērni vēl ir dzimuši, par kuriem, protams, ir domas, ka tie nemaz nav. Nu, tur ir savas stāsts, kurā nav vērts pat iedziļināties, bet lūk, un tad ir tālāk, trešajā, varētu teikt, Pīs 12. Ir pasludinājis šo būtni par uzņemtu debesīs, dvēselē un ķermenī, kad tas ir, lūk, ar dogmu saistīts, tāda dogma ir izdota, kad ir
Marija ir pieņemta. Un tālāk, ceturtajā, viņa ir debesu ķēniņiena. Tas ir zināms jau daudziem, Regīna Kailī. Arī Pijs 12. Ir piešķīris 1954. Gadā. Kaut gan tas tituls jau sen ir, protams, bijis no senatnes, bet dogmatizēts un ievietots. Un tad ir, jā, kas šie te pēdējie divi, piektais un sestais, nu, viņi ir diskutēti arī pašā Romas katoļu baznīcas vidē. Nav tā, ka tas ir bez ierunām pieņemts, bet gana plaši pieņemts arī. Un tā ir, tas ir tas, kad šī būtne, saukta par Mariju, ir otrās pakāpes vidutāja, saukta Mediatrix. Ja mēs zinām, ka ir tikai viens vidutājs. Jā. Jā, par to arī ir diskusijas viņu pašu vidū, un ne gluži tā, ka visi tam vienprātīgi piekrīt. Bet ir daudzos svarīgos dokumentos, tā paša Pija 12. Dokumentā ir rakstīts, ka viņa ir miera vidutāja. Jā. Visbeidzot, tas būtu viss tas grūtākais, ar ko varētu samierināties bibliski domājošs cilvēks, ka viņa ir līdzglābēja, ko redemptrix. Un viņa ir aizstāve, kas arī parādās Pija 12. Enciklikās. Tātad... Ja, nu, mēs šeit varētu runāt ļoti, ļoti daudz. Man ir ļoti daudz materiālu par šo tieši, ko tu jau tagad daļai to parādi. Un te ir tik ļoti daudz. Faktiski, ja atveram Dievu vārdu, un tad skatāmies šos te visus faktus. Nu, piedod, man 50. Gadā atjēdzās, tikai, ka Marija ir debesīs paņemt, tad 54. Vienu gadu pirms es piedzimu, 54. Gadā, es 55. Vietā. Pēkšņi tad atjēdzās to, ka tā ir debesu ķēniņiene. Ja viņas tad ieceļ, kad ja debesu ķēniņas oficiāli ieceļ? Jā, tā ir, es negribu teikt, atjēdzās, jo diez vai, tas ir no gadu simtiem ilgas tradīcijas tās ir, jā. Bet vienu brīdi pienāk tas, ka tas ex-katedrā, tā sauktais, jā, ex-katedrā no oficiālas tribīnes, jā, tie kaut kas paziņots, pasludināts, un tad tas kļūst par dogmu, jā. Nevis par plaši izplatīt viedokli, kā nereti ir, kad daudz domā, ka viņi tādi, nu, ka viņi ir vidutēji vai glābēji, bet kad pēkšņi tas kļūst kaut kur par dogmu. Tā ir tā lieta. Nu, ar vienu vārdu es varu tikai viennozīmīgi sacīt. Maldi un vēlreiz maldi. Jā, un tas mūsu tēmas kontekstā varētu teikt, šeit ir teleskops. Bet šis teleskops rāda kaut ko citu. Un šis ir teleskops, ko varētu teikt, tā nosaukt. Tur ir kaut kas no rakstiem, bet tur ir arī tradīcija. Jā? Un tad raksta un tradīcija ir kā vienlīdz svarīgs, vērtīgs. Tāpēc mēs pirmkārt gribam saprast, ka tas... Kāpēc tas tēls ir tā veidojies, un tāpēc lūk šis piemērs ar tām. Bieži vien ir arī saulē tērptā sieva, viņa ir saprasta kā baznīca, bet tur ir arī uzreiz jāsaka, tas ir anahronisms. Anahronisms ir atšifrēts šeit mums. Ana un Hronos, tas ir pret laiku. Un to vienkārši sakot, sauc par laiku sajaukšanu. Jā, viens anahronismu piemērs ir, kad Abrahamam Linkolnam, piemēram, rokā būtu tranzistors. Jā, tas ir
laiku nesaderīgas lietas, tātad nesaderīgas lietas, tātad viņš nevarēja. Jā, tranzistoru uztvērējs, radioaparāts. Jā, tranzistoru uztvērējs viņam būtu rokās, tad to mēs saukt par anahronismu, jā, tātad Linkolns nevarēja būt ar radio. Un līdzīgā veidā baznīca nav varējusi dzemdināt Kristu, tāpēc, ka Kristus pats ir viņu dzemdinājis savās brūcēs un arī sevišķi vasaras svētku dienā pie gara izliešanās. Tā kā tas principā šis pieņēmums arī ir teleskopiska kļūda. Un viņš varbūt kādiem izskatās garīgs, jā, nu pateiksim kaut ko tādu skaistu, jā, nu tā visa ir tā kā ticīgo cilvēku, tā īstā baznīca, tā kopība, nu kāda no viņu visos laikos ir ticējuši pareizi un labi, bet nebūs pareizi no bibliskās atziņas viedokļa. Tāpēc mums ir jāpasteidzās pie pareiza redzējuma, teleskopiski mēs skatāmies, vērojam šo zīmi, mēs nosakām viņu pēc rakstiem, precīzi, pirmā lielā zīme simboliski norāda uz Izraela tautu. No kurienes šis simbols ir? Šī simbolika, visa saule, mēnesis, zvaigznes ir ņemts. Tas ir ņemts no, pagājušreiz jau pieminējām, tas ir ņemts no pirmās Mozes grāmatas 37, 9 līdz 11. Un tur ir otrais Jāzeps sapnis, kurā ir šī simbolika atklāta. Un arī par šo maskas strīdās. Es nevienu no komentatoriem nezinu, kas būtu jau kad apstrīdējis to. Tas ir vienmēr pie visiem parādās, kad viņi zina, ka tas tā ir. Saule norāda uz Jēkabu, Abrahama svētības tiešo mantinieku, mēnesi uz Rāheli, 12 zvaigznes uz brāļiem, tātad 12 Izraela. Tur gan ir 11 zvaigznes minēts, bet Jāzeps pats ir viena no tām zvaigznēm, tā varētu teikt. Tātad tie ir patriārhi, 12 Izraela ciltis, un līdz ar to runa ir par Abrahāma sēklas, saknes, tālāku izaugšanu un kļūšanu par Izraela tautu. Tas ir tas pats, var teikt, pamats. Un šis spožums sievai norāda pirmām kārtām, tas ir debišķis spožums, tas nav saistīts ar nopelniem, tas nav saistīts ar rīcību, kas bieži vien ir bijusi neadekvāti, ja, kā mēs zinām, vēstures gaitā. Bet šai sievai ir pirmām kārtām identitāte debesīs, tāpat tās kā vienam patiesam kristietim arī ir identitāte Kristu. Viņa ir debišķīgas izcelsmes identitāte. Viņa nav nedz izstrādāta, nedz nopelnīta, nedz par kaut ko, bet viņa ir tāda Dieva žēlastības, izredzētības zīme, jā, lūk šis spožums, šī identitāte norāda uz to, kāds liels aicinājums ir dots sievai. Un kāda Dievs piešķir viņai šķīstību, ja, no savas puses. Un tam ir apstiprinājums, protams, rakstos, jo apsolītais Mesija, viņš nāk no izraeliešiem, kā te rakstīts romiešiem 9:4 līdz 5. Izraelieši, kuriem pieder bērnu tiesa, dievišķā godība, bauslība, kalpošanas apsolījuma tēvu, un no kuriem 5. Pantā arī Kristus cēlies pēc miesas. Jā. Un tā kā saulē tērptā sieva ir kā visi piekrīt, ir Mesijas dzemdētāji, tad
skaidrs ir arī tas, ka viņa ir Izraēla tauta, tā ir tīrā loģika. Un Mesija nedzims nekur citur, nedz Indijā, nedz kādā citā zemē, bet viņš dzimst Izraēlā zem bauslības. Jā, viņš ir šajā klēpī, no šī klēpja viņš ir nācis. Vēl viens aspekts ir jāņem vērā, ka izrēliešiem ir ļoti svarīgi šī secība, šī tēva secība. Jā. Un tad, ja mēs lasām visu to garo rindu, dzemdināja dēlu, dzemdināja tas, ar to dzemdināja visu līniju. Un pēc tam Dāvids dzemdināja no Ūrijas sievas Salamanu, tālāk Salamans dzemdināja tālāk. Un tu parasti neviens nelasi. Nelasi, bet vajadzīgs ir lasīt. Viss šie sāvesti. Man patīk, jā. Un redz, ja tā būtu tikai viena sieva, tad nav svarīga šī te līnija. Jā, Marija, protams, Jēzus māte arī ir tur implicēta. Bet runa nav par tik daudz par personu, cik par kopumu. Tā ir viss šī Mesijas dzemdinātāji. Jo vēlāk mēs nonāksim pie nākošā jautājuma, tad, kad runāsim par Antikristu. Jā. Kurš faktiski kopē Kristus nākšanu. Viņam arī savas līnijas. Viņam ir sava līnija, un viņam arī ir jāietur šī paša līnija, lai pieviltu izredzēto tautu. Jo savādāk izredzētā tauta taču neticēs. Nu, piedod, ja tu, ja mēs aizbrauksim uz Izraēlu un pateiksim, redz, kur mēs esam Mesija. Nu, paklausi, kāda tava cilvēks Stauberga? No kurienes tu esi? Jā, es varu stāstīt garīgi, es esmu, jā. Garīgs izrēlietis. Jā, garīgs izrēlietis. Bet pagaidu, fiziski, nu, kaut ko varbūt varētu sameklēt. Bet ne tik viegli. Nē. Jā, vēro uzmanīgi, nosaka pareizi un papūlies, investē, pieliec pūles un tad gudrība ienāks tavā sirdī un viņa vadīs tevi. Tāds ir Dieva vārda noteikums, lai iemantot gudrību. Tāpēc mēs redzam, runa ir par nevis par jaunavu, nevis par draudzi. Runa nav par šķīsto jaunavu, kas parasti par līgavu, Kristus līgavu, kas ir attēlot pavisam ar citiem vārdiem. Bet runa ir par Dieva sievu. Nu, nevajag nevienam uztraukties par to, jo tas ir viens no simboliem, jo tikpat labi Izraels ir pa dēlu arī nosaukts ir citās vietās. Tā ir nu, tāda metafora, kas rāda, ka tauta ir derībā ar Dievu to kungu. Un neviena cita tauta nav bijusi derībā visus iepriekšējos gadu tūkstošus. Lūk. Tavs laulāts vīrs ir tavs radītājs, tas kungs Cebots ir viņu vārds, un tavs pestītājs ir Izraels svētājs. Viņš sauc par visas pasaules dievu, Jesajas 54:5-6. Jā. Tā arī grieķu valodā viņa sauc gunē, kas ir cits vārds nekā partenos, kas ir nevainīgi jaunav, neprecēsies, un kurai būs kāzas debesīs. Kad tas kungs paņems aizraus padebešos. Lūk, tātad par Dieva sievu mēs runājam, un šī Dieva sieva ir šis tēls ir paradoksāls. Jo no vienas puses šajā tekstā mēs redzam, ka viņa ir saulē tērpta, viņai ir debišķā godība, arī ar šīm zvaigznēm, kas ir nu, var teikt, tālu no tā, ka mēs varam kaut ko tur iespaidot. Tas ir Dieva debesis, tā ir viņa godība, viņa saule, viņa zvaigznes. Bet tā pašā laikā sieva ir arī parādīta ciešana agonijā. Un
runa ir par pagātni, arī kā tu norādīji to, ka tas ir kompakti, kompakti iešifrēts, ja šis pagātnes stāsts, un arī par nākotni tur būs runa. Jā. Tad ciešanas, sievas godība un ciešanas vienlaicīgi. Un tāpēc pirmkārt pastīsimies teleskopiski pagātnē. Kāda ir Izraela tautas misija un kāpēc tad viņa ir tāda dzemdētāja, ar ko tas ir saistīts. Marija arī dzemdē Jēzus māti un nav precīzi aprakstīts, kā tas notika, bet nu, mēs nezinām neko tādu, kas te būs teikts par šo sievu, ar kādu agoniju viņa dzemdē. Un tad runa būs par dzemdību sāpēm, kas ir apsolītās sēklas iznēsāšana laika lokos, laiku gaitā, kas ir ārkārtīgi grūts darbs bijis. Tur ir šīs izredzētības, tur ir šis spēks un šī varenība, jā, saņemt sēklu un nest viņu un tad arī piedzemdēt. Bet pa priekšu palūkosim, ir kāda neatbilstība tajos attēlos, kurus mēs redzam. Ja tu ļoti labi skatītos Google vai citos kaut kādos brauzeros pēc bildēm, kas ir saistīts ar šo nodaļu, tu ļoti grūti vispār atrast kaut ko jēdzīgu. Kaut ko atbilstošu tekstam ir grūti atrast. Un tas, ko mēs varam atrast, ir viena ļoti liela neatbilstība. Tāpēc, ka šajos mākslinieciskajos tēlojumos šī skaistā sieva, viņa izskatās tāda kā Hollywoods aktrises varbūt brīžiem un kā kaut kāds filmstārs, un viņi ir attēlot apgarot mierīgā stāvoklī. Un varbūt, ka cilvēki to tad nemaz tā neievēro, viņi nepiefiksē, un viņi teleskops novirzās, tāpēc, ka viņi nevēro precīzi. Un viņi nesaprot, ka šis tēls jau ir izkropļots. Viņš ir nepareizi. Un kāpēc tas ir? Tāpēc, ka fonā kaut kur stāv. Un vai es nezinu, kas šie mākslinieki ir bijuši, kas to ir visu to zīmējuši, un man grūti to pateikt, bet fonā stāv jau minētā katoļa baznīcas dogma par Mariju, un viena no šādām dogmām ir arī tas, ka viņa dzimst bez sāpēm. Viņai dzimst bez sāpēm? Jā, pareizi. Viņai dzimst, jā, viņai dzimst. Bērns pilnīgi bez sāpēm, jo tā ir tāds atzinums, ka sāpēs, tas ir parastiem cilvēkiem tā, jā, visiem ar sāpēm būs dzemdēt, bet šai dievmātei ir tas īpašais status, un līdz ar to fonā vai kaut kur netieši to domu cilvēki ir vēlējušies ielikt, iešifrēt tajā tēlā. Un līdz ar to teleskops ir nepareizs, rāda nepareizi. Jo tekstā mēs atrodam pavisam citu ainu. Mums ir runa šeit tekstā par ne tikai par dzemdībām, bet par dramatiskām dzemdībām. Es izrakstīšu šos vārdus no teksta, un šeit ir trīs vārdi, kas apraksta grūtniecības stāvokli. Un tas ir trīs, tātad krazo ir brēkt, viņa brēc, viņa odino cieš mokas. Un treškārt tas vārds basanizo ir vēl smagāks vārds. Viņš visbiežāk tiek lietots rakstos kā spīdzināšanas, tāds mocīšanas spīdzināšanas vārds. Un līdz ar to mēs varam teikt, kad viņai ir kaut kas vēderā, tas ir tā idioma en gastriehūza. Viņai ir vēderā, respektīvi viņa ir stāvoklī, un tad viņa brēc, un tad viņa agonizē.
Un mēs redzam šo ainu daudzkārt vecajā derībā, dažādos praviešos mēs redzam par Izraēlu tautu, ka viņa tiek tēlota kā dzemdētāja, kas mocās sāpēs. Gan tauta kopumā, gan ciāna, te ir minēta, un vaid rokas izplesdama lokās sāpēs. Un lūk, dzemdētājs vairākas rakstu vietas, kuras mēs tagad nelasīsim, bet tas ir Jesajas grāmatā divās vietās, Jeremijas grāmatā un Mihas grāmatā viennozīmīgs atšifrējums tam, ka nelocās agonijā Jēzus māte, bet tas ir simbols, kas attēlo Izraēla tautas pagātni. Visu šo laika periodu, kurā gadsimtiem ilgi Izraēla sieva stāvoklī būdama iznēsā apsolīto sēklu. Un viņi ilgojās pēc bērna dzimšanas pasaulē. Un šis bērns, kas nāk pasaulē, tas arī būs tas, kas satrieks ienaidnieku galvu un iedibinās ko mesiānisko valstību virs zemes. Ja. Un lūk, mēs varam droši teikt, apgalvot, ka sākot ar svētā ienaida pasludināšanu, tas ir Genesis 3:15, kurā ir teikts, ka sievas sēkla un sātana sēkla nekādā veidā nesadzīvos kopā savā starpā, viņi starpā būs naids, tas ir svēts naids. Nekādi kompromiss, nekādas sarunāšanas vai diplomātijas, ja, tas ir principiāls naids starp divām sēklām, jeb dzimumiem. Sātans dzimums, jeb sēkla zera. Un sievas dzimums zera. Un lūk, sākot ar šo momentu, ir bijis grūtniecības stāvoklis jau kopš tā laika, jā, dīgli runājot, jā. Bet pēc tautas nodibināšanās, kad ir pēc Ēģiptes iziešanas no Ēģiptes, neviena cita tauta nav tik daudz un smagi cietus, kā tas ir Izraels, kā tas ir bijis Izraels. Neviena tauta virs zemes, lai arī kāda. Nu, bet padomāsim tagad tā mierīgi un loģiski. Kuru tautu, lai Sātans visvairāk ienīst, ja ne Izraela tautu? Kura iznēsā? Par kuru tas kungs saka, tevī visas tautas būs svētītas. Abrahama nozīmē. Tas te nozīmē caur tavu sēklu jā. Nāks svētība pār visiem. Tieši tā, caur Mesiju. Un tas nozīmē ko? Kad pārējās tautas, kas ir zem šī pūķa jeb Sātana ietekmes, jā. Tiks sadragātas. Tiks samazināts Sātana un pūķa ietekmē esošais tautas skaits, jeb cilvēku skaits. Kāpēc? Tikai tāpēc, ka caur šo vienu tautu nāk žēlastība no tā kunga. Amen. Jā. Un te, piedod man lūdzu, jā. Bet te ir, mums ir jābūt ļoti, ļoti uzmanīgiem. Un mēs nevaram, bieži dzirdu tā mētājamies ar dažādiem epitetiem par Izraēlu tautu, par Dievu tautu. Un es nerunāju par Dievu tautu vispārīgā nozīmē, bet tieši par Izraēlu. Jābūt ļoti, ļoti uzmanīgiem. Amen. Jo ļoti ātri var pārvērsties mūsu kādi neapdomīgi vārdi, savā veidā par lāstu vārdiem. Es piekrītu. Un tad viņi atgriežas atpakaļ. Tāpēc, ka Abrahamam bija dots jā. Tas punkts, ne, kas tevi svētīs, to es svētīšu. Kas tevi nolādēs.
un mums tā liekas, nu, klaun, nu šie jau nav vairs tie īstie. Nu, kā Pāvils saka, ne, visi izrēlieši ir izrēlieši. Nu, vienalga. stop. Tas kungs to ir noteicis. Un vienalga, vai viņš ir īsts vai neīsts šajā brīdī. Tas kungs zina, kas ar viņu sirdi ir. Bet caur viņa tautu mums ir nākusi žēlstība. Caur viņa tautu mēs vispār spējam saprast un tagad skatīties, kas tad ir atklāsums grāmatas. Savādāk mums būtu tumša bilde. Mēs ietu tāpat kā visa pasaule, ietu totālā tumsā, ar katru dienu lielākā tumsā. Un viņiem bija uzticēts vārds, viņiem bija uzticēts derības, viņiem bija uzticēts, nu, viss tas, kas, vēl teikt, tas dzīvības koks, kas tajā laikā pirms Kristus spīdēja, kā vienīgais spīdeklis pasaulē. Tāds bija Dieva plāns, un jo tik liels aicinājums, jo tik liels aicinājums, tāpat kā mums visiem, jo lielāks mums ir aicinājums, jo lielāka ir atbildība. Un tāpēc līdz ar to ir arī šis pretspēks, attiecīgi proporcionāli milzīgs. Tā ir tā otrā zīme, par ko būtu jārunā tagad drīzumā, ja, jo tas ir milzīgs pretspēks, kas nostājās, var teikt, frontāli pretim un nesamierināmā naidā jau no pašiem iesākumiem. Protams. Mēģināja gan abortēt, vai ne, gan nospiest, gan apspiest, gan pievilt jebkurā veidā, jebkurā, nu, iespējamā veidā. Lūk, te mēs redzam, kā grafiski, kā ir notikusi dzīvības koka attīstība, tas, ko tu agrāk pirmīt minēji, vai ne, ļoti svarīgs ir līnijas, vai ne, un šeit tās līnijas no Ādama, līdz Abrahamam, tālāk no Izāka, Jēkaba, līdz pat Dāvidam un Jēzum. Līdz beidzot viņi dzemdē dēlu vīru, kas būs gans. Un tā pienāca brīdis vēl šo, pavērot vēl šo otro zīmi, kas saistās ar pretspēku. Jo tā ir tā sēkla, jeb tas dzimums, kas ir aktīvs ienaidnieks, aktīvs šis uguns pūķis ar visu gatavību iznīcināt. Vērosim šo lielo pūķi, viņš ir drakons, drakon megas. Nav teiks, ka liela zīme, bet viņš pats pa sevi ir liels un nozīmīgs, ja? Pats pa sevi. Uguns sarkans, puros, kas pamatā simbolizē vai nu iznīcību, uguns šai ziņā iznīcinošs spēks, jeb arī asins, ar ko sasūcies viņš ir laika gaitā. Lūk, tā simbolika ir drakons, drakon megas. Un kāds ir atšifrējums, lūk, pūķa zīmes atšifrējums ir divējāds. No vienas puses tas ir tās ir sistēmas, jeb zvēriskās impērijas, par ko Daniels ļoti skaidri mums runā otrā nodaļā un septītā nodaļā. Atklāsmes grāmata 13. Nodaļā atsauc to atmiņā. Tātad tās ir sistēmas, caur kurām Sātans ir laika gaitā apspiedis, mēģinājis abortēt, iznīcināt Izraēlu, sākot ar Ēģiptes krokodīlu, ja, kas arī ir reptīls. Un viņš ir ūdens zvērs un Nīlā. Faktiski viņš simbolizē arī visu Ēģiptes un faraona un Sātana spēku. Krokodils bieži vien ir tāds kā sinonīms Ēģiptai. Un ko viņš ir darījis? Vēlējies, lai bebīši tiek mesti Nīlā krokodīļiem par apēšanu. Izraeļa mazie bebīši. Un tāda arī tika samest ļoti daudz, un Mozes tika izglābts no šī liktenes. Un otrā lieta, kas ir tātad sistēmas, un otrais ir pats
personīgi šis pretspēks, sātans, ienaidnieks, burtiski personīgi ņemts ienaidnieks, kas ir aiz visām šīm sistēmām. Tad cilvēki klibo, arī kad viņi atklās mums grāmatu 13 šifrē vaļā, tāpēc, ka viņi te vien grib... Un zvērs panākt. Jā, kā to zvēru, bet tā kā to zvēru saprast, vai ne? Ļoti daudz nesaprot, ka tas ir antikrists, viņi runā par kaut kādām sistēmām. Labi, tas arī pareizi, bet ir arī persona, vai ne? Sistēma un persona vienlaicīgi. Lūk, tāds ir šī simbola attēlojums, un tas ir monstrs, kā mēs redzēsim arī tālāk. Kā viņš darbojās, vēstures gaitā, tas ir interesanti, jā, tātad viņa septiņas galvas ir simbolisks ar to, ka ir runa par septiņām galvenajām impērijām, kas ir lielvalstīm, kuras ir tiešā veidā saistīts ar Izraēlu, ne par visām iespējamām impērijām, ne par Ķīnas, ne par kādu Mongolijas, bet šeit ir par Ēģiptu, Asīriju, Babilonu, Medo-Persiju, Grieķiju, Roma 1, Roma 2, runa. Ja? Un arī 10 ragi uz drakona galvas ir pēdējās, tas vēl nākotnē, tas vēl stāv priekšā, bet tas ir pārvaldes, 10 pasaules pārvaldes, kur nacionālās valsts jau būs beigušās, kur būs 10 lielās pārvaldes zem antikrista vārs. Kas faktiski jau ir sadalīts. Protams, mums to atklāt nesaka. Pagaidām, jā. Pagaidām nesaka, bet tas jau viss jau ir sagatavots. Mēs to jūtam un redzam. Un te varbūt vēl pēdējie kadri mums laika ziņā jau jābeidz būs, bet kā dzīvības kokam attīstoties, kā Dievs no savas puses savu sēklu virza vēstures gaitā caur tautu izredzēto, bet viņam apkārt lūk ir šie zvēriskie simboli, ja, tad gan Ēģipta, Asīrija, Babilona, Medo-Persija, Grieķija, lūk, no visām pusēm, ja, viņš ir, es saku, aplenkts un mēģināts ir traumēt, ja ne aprīt, tad traumēt, un tad, kad to visu nevarēja izdarīt, tad pēdējais, kas vēl ir, sakoncentrējamies uz Herodu lielo. Herods lielais ir savā raksturā tā kā jutis pa daļai, bet ļoti, ļoti godkārīgs cilvēks. Un, nu, viņam ļoti traucē tas, ka ķēniņš ir viņam blakus piedzimis Betlēmē. Un tāpēc tik daudz bērnu gāja bojā. Lūk, pēdējā tāda varenā slepkavība, kas tika tur paveikt īsti pirms... Un atkal šī slepkavība notika izredzētās tautas vidū. Nu jā, tieši tā, vai ne, tas pats pēdējais, vai ne, kas vēl mēģinājums, vēl pēdējais mēģinājums. Lai varētu nākt glābējs, kurš glābi, nesīs glābšanu arī pagānu tautām. Tā, un tieši tas ir 12. Nodaļā arī rakstīts tādā sakoncentrētā veidā. Un lūk, ko mēs varam sasumēt kopā teikt, tas ir īpašinājums pret Izraēlu, varētu teikt, tas ir genocīds īpaši pret bērniem. Ne? Un tur daudzas lietas ir, tur ir Hamans, tur ir Moloch kults vēl pa starpām, cik daudz ķēniņi bija sātana pavedināti, kur vēlējās bērns, savas pašas tautas bērns likvidēt Molocham, atdodot par upuri. Jā, nu te... Varētu teikt tā, ka varētu turpināt un turpināt, bet paldies pirmkārt Jūri tev. Un ja tas kungs atkal atļaus pēc nedēļas mums turpināt, mēs to darīsim. Lai Dievs jūs bagātīgi svētī, uz tikšanos visu labu.